tradīcijas jau nemainās. Pāri 9. 15. pārmā, prāt. Šodien pārmaiņas pēc izdomāju. Uz mājām vakarā braukt ar sabiedrisko transportu. Pamēģināšu. Bez auto, bez taksometra. Galvenais paspēt. Viss kaut kur steidz, kā vienmēr. Un arī es, kā vienmēr, vakarā kaut kur steidzos. Nevar jau laicīgi, viss pēdējā brīdī. Bet ārā ir siltāks, beidzot kļuvis atkusnis, slidens. Un viss baltums ir pārvērties. Pelēkā masā. Karsta tēja. Ļoti karsta. Patiesībā balss nav. Tas nav tā, ka nodzerta vai nopīpēta. Bet vienkārši ir pazudusi. Un ar katru dienu, jo tālāk, jo dziļāk bedrē. Pie frizdiera nav būts mēnesis. Bet īstenībā interesanti, nekāda vaina. Ir bijuši arī sliktāki laiki, vai ne? Ziniet, pēdējās dienas, 4-5, ir tāds iekšējs tukšums, neziņa, kaut kādas bailes, pārdomas, domas. No vienas puses, es saprotu, ka ir ļoti daudz ko darīt, ir liela plāni, kur ir pavisam tuvu, kuriem būtu jāsāk gatavoties, un tanī pat laikā katru dienu tev kāds saka, vēl jāgaida, vēl jāpagaida. Un kaut kādā brīdī es kaut kādu stulbumu sāc lasīt ziņas, uzsūkt informāciju, kur tev vispār nevajag, kur tev nekad nenoderēs. Tā, protams, nav depresija, bet milzīgs kaut kāds nogurums no tā visa, kas notiek apkārt. Un tik ļoti gribas saņemt atbildi, kad tas viss beigsies, un taču tas viss turpinās, un, ja nemaldos, šodien parādījās ziņa par to, ka mūs jau baida, ka nāk vēl kaut kāds vilnis, kas būs vēl trakāks, un šim visam ne galas, ne malas. Un ziniet, visvairāk aizcer tieši tas, ka šajos grūtajos laikos ir cilvēki, kuri mēģina iedzīvoties uz cilvēku apātiju, uz cilvēku apmulsumu, uz cilvēku neziņu. Vienkārši iedzīvoties uz cilvēku lēticību. Piemēram, pēdējā ziņa, kas, manuprāt, saviņoja ļoti daudz, īpaši tos, kur dzīvo galvaspilsētā Rīgā, ka mūsu domnieki ir tik ļoti pārstrādājušies un viņi ir tik daudz izdarījuši šī gada laikā. Un vispār pēdējā laikā, ne gada laikā, bet pēdējā laikā, kopš viņi
ir Rīgas domas deputāti, ka viņi patiešām ir gatavi sev palielināt samaksu par savu darbu. Jautājums par kādu darbu. Un, ziniet, kādreiz, vēl pirms pavisam neilga laika, visi kliedza Ušakovs, krievi, viss ir slikti, kā tā var. Un kas ir mainījies? Pie varas ir latvieši. Krievi sēž opozīcijā. Un, manuprāt, jo dienas jau trakāk un kļūst tikai ļaunāk, jo, ziniet, šī brīža politiķi gan domēs, gan saimā, gan ministru kabinetā ir sapratuši vienu lietu. Viņi var pieņemt jebkuru lēmumu, un par to viņiem nekas nebūs tagad. Un par to neviens īpaši necepsies. Ok, pāris simtu cilvēku iepirdīs kaut ko komentāros, nedaudz tas pasmirdēs, un tālāk jau nekas nenotiek. Un šie politiķi pie tā ir pieraduši. Viņi saprot, ka viņi var darīt, ko viņi grib. Jo neviens neko un nekad nedarīs. Taču visam ir savs mērs, un manuprāt, tieši dažādas šīs te darbības, ko šie cilvēki dara, rada ļoti daudzos vēl lielāku mulsumu. Tas varbūt beidzot kādu laiku aizdomāties, piemēram, mani. Nekad īpaši neesmu domājis par politiku. Taču redzot, ko šie cilvēki dara, vēl jau vairāk daudziem no viņiem ar politiku vispār nav nekāds sakars un nekad nav bijis. Vienkārši kaut kādu apstākļu sagadīšanās dēļ viņi ir tur, kur viņi ir. Un patiesībā viņiem ir ļoti paveicies, jo viņi nesaņem pat tad, ja tu neko nedari, 330 eiro vai vēl mazāk vai vispār neko nesaņem. Viņus tas neuztrauc, kas notiek apkārt. Taču tas nav pareizi, kad brīdī, kad ir tik ļoti grūti daudziem cilvēkiem Latvijā, tiek pieņemti tik bezatbildīgi lēmumi, kas ir tieši pļāviens sejā, un tas ir atkal kārtējais virziens lielākās masas virzienā, diemžēl. Un es neesmu gatavs ar to samierināties. Absolūti nē. Tāpēc man ir iespēja izteikties, izteikt savu viedokli, un man ir kauns par šādiem politiķiem, man ir kauns par šādiem lēmumiem, kur tiek pieņemti šobrīd. Jo, manuprāt, daudz šie pareizie cilvēki, kuri pirms domas vēlēšanām sevi tik ļoti reklamēja, tik ļoti stāstīja, cik viņi darīs, cik viņi ir latvieši. Nu, kādi latvieši? Latvietim tālāk jūs paši saprotat. Protams, būs pretējs viedoklis manam viedoklim, taču pat, ja jums ir automašīna, pat tad, ja jums nav, jūs pārvietojaties ar sabiedrisko transportu vai ar taksometru. Jūs redzat, kas šobrīd notiek, tad, kad bija sniegs Rīgas ielās. Var jau teikt, ka mēs nekad nebūsim gatavi sniegam un ziemai, taču ar ko ir mainījušies Ušakovo laiki no laikiem, kad ir mainījusies vara Rīgas domē? Manuprāt, daudz lietas ir
kļuvušas sliktākas. Kā jau teicu iepriekš, pāris dienas vispār negribas komunicēt, negribas runāt, negribas tikties, negribas satikties. Gribas vienkārši baudīt to, kā ir, bet un viss šīs pāris iepriekšējās dienas es intensīvi sarfu internetā, YouTube, lasīju dažādus rakstus, sekoju dažādiem blogeriem, YouTuberiem un šad un tad noskatījos kādu dokumentālo filmu un pilnīgi nejauši uzdūros uz, manuprāt, unikālu dokumentālo filmu, kas tapusi tepat Latvijā 2018. Gadā, ja nemaldos, filma par leģendāro dziedātāju estrādes, dziedātāju Noru Bumbieri. Tad, kad es ieraudzīju bildīti un aprakstu par filmu, es nodomāju, man noteikti šī filma ir jāredz. Neslēpšu, man ļoti patīk Noras Bumbieras Dairada. Arī es būšu tajā lauciņā un tajos ierakumos, kuri uzskata, ka labāks balss tembrs un labāka dziesmas sapratne, ja mēs runājam par dziedātājiem. Nu, tas ir the best, tā ir labākā. Un nemaz neslēpšu, ka personīgi man Noras Bumbieras Dairada ļoti simpatizē un es arī uzskatu, ka viņa ir unikāla Latvijas mūzikā, popmūzikā, estrādes mūzikā, sauciet to, kā gribiet, jo tajā laikā, kad viņa dziedāja, tad kāds domāja, ka tas pat ir kaut kas no rock mūzikas. Taču viņi ir ļoti unikāls cilvēks, personība, stipra sieviete. Viņa patiešām atbilst statusam dīva. Ļoti žēl, kad man nav bijusi iespēja, es neatceros viņu intervēt vai satikt. Taču šī filma, no kuras es gaidīju ļoti tādu pozitīvu enerģiju, daudz jauna, daudz atnes manī nevis vilšanos, nē, man šī dokumentālā filma un cilvēku atmiņas par Noru Bumbieri ļoti patika, taču filma bija tik ļoti skumja. Un šī filma man aiznesa kaut kādā pilnīgi citā dimensijā. Jau līdz tam nebija īpaši
Labi, bet noskatoties šo dokumentālo filmu, es sāku ļoti daudz atkal domāt, analizēt. Es daudz ko nezināju, un tā filma ir tāds žēluma gals patiesībā. Īpaši tas brīdis, kad viņas dēls, kurš, es saprotu, tagad dzīvo Amerikā, un arī viņas meita dzīvo Amerikā, dodas pie mammas kapa. Un tu kadrā redzi tik mazu kapakmeni, minimāli, tur nekā nav. Un tu saproti, cik milzīgu ieguldījumu šī persona, dziedātāja, ir devusi Latvijas mūzikai, kādas dziesmas viņa ir nodziedājusi, kā viņa to ir izdarījusi. Tieši tas films, moments man joprojām emocijas sit augstu vilni, bet tas brīdis man atkal lika aizdomāties par to, ka tu vari darīt daudz ko, tu vari nedarīt neko, un tu būsi absolūti līdzvērtīgs. Un domā, ko gribi, taču realitāte no tās dzīves, ko piemēram par ko raksta prese vai mediji, tik ļoti atšķiras. Un tas trakākais ir, ka apkārtējie cilvēki, kas it kā ir tavi draugi, to visu pieļauj, to visu redz. Protams, paiet laiks un katrs analizē, taču tas ir ļoti nežēlīgi, manuprāt, netaisnīgi un ļoti, ļoti žēl, ka ar tādiem cilvēkiem notiek tādas lietas. Bet, protams, tas nav nekāds atklājums, jo tu esi talantīgāks jebkurā jomā, jo tu saskaries ar daudz lielākiem šķēršļiem. Vai tas ir taisnīgi? Es par to nevaru nec lemt, nec. Ja es varētu izlemt, es teiktu, ka tas ir netaisnīgi, bet taču tur augšā kādam ir cits scenārijs. Un, protams, pēc filmas noskatīšanās es turpināju surfot YouTube, skatoties Noras Bumbieras dažādos muzikālos veikumus. Jāteic, ka YouTube nemaz nav tik daudz ko skatīties, dzirdēt, jā. Taču uzstāšanās nav tik daudz. Un klausoties šīs dziesmas un šos tekstus, tu nonāc pie tā paša secinājuma, ka dzīve jau turpinās.